Apņēmības pilns iniciators, atsaucīgi līdzgājēji un vēl viens no Latvijas dižākajiem kokiem Teteru dižozols, kas aug Madonas novada Kalsnavas pagastā, guvis otro elpu, lai dzīvotu. Nebija labu laiku atbraucis pie šī koka un tagad skatos, ka viņš drusku jaudzis krūmos. Un atcerējos, ka es pazīstu arī Solspils botāniskā dārza direktoru Andreju Svilānu, pazīstu manu arborismu skolotāju Gvido Leiburgu, kas ir koku eksperts, un vēl pazīstu daudz cilvēkus, kas it kā katrs pa sevi domā par kokiem. Tā radusies ideja saicināt dombiedrus un talkas veidā atbrīvot koku no apauguma. Aizaugot pļavām, aizaugot laukiem, pamatot viņus, esam sagrūstot lauku mājām, kas mums šobrīd ir īpaši aktuāli, bieži vien apakšā saaug, kļavu paauga arī citi lapu koki, kuri ieaug iekšā ozola lapotnē un faktiski nogalina, nokaltē viņa zarus. Mēs ļoti saudzīgi noņemsim krūmus pie koka, lai varētu tik klāt novērtēt stumbru, apkārtmēru izmērīt, bet diškokiem, pie diškokiem šos te lūžušos zarus nevajag vākt prom, ne sagriezt malkā, ne dedzināt, jo lai viņi tur paliek, pēc tur daudz dzīvībiņas virsū dzīvo, un viņi nevienam netraucē. Kā uzsver eksperti, jo lielāks koks, jo lielāka tā nozīme bioloģiskās daudzveidības saglabāšanā. Arī Teteru dižozola izpēte, kas tika veikta pirms koka atbrīvošanas darbiem, liecina, ka ozolā sev mājvietu radusi vesela virkne dažādu sugu pārstāvju. Tiklīdz mēs pie viņa pienācām, jo no viņa jau izlaidās pūce, tad iespējams, ka viņai jau kaut kur tais dobumainojos lielajos zaros ir perējums, jā, varbūt tās pat mazuļi, nu varbūt kas vēl nav, ja. Tas nozīmē, ka un šie lielie dobumi Nu, faktiski nevienā mazajā kokā tādu nevar uztaisīt, ja? Tātad šis koks ir īpašs ar to, ka, nu, tikai šeit varbūt tā pūce var atrast savu mājvietu, ja? Un savas, nu, tā teikt, dzimtas turpināšanai, ja? Nākamais mēs piegājām zem saknēm, jau ir alas, vai tas ir āps, vai tas ir kāds vēl cits dzīvnieks, ja? Nākamais te kopā ar koku ekspertu Gvido Leiburgu mēs apstaigājām stumbru, viņš atrada vienu aizsargājumu ķērpju sugu. Nu, neatradām vienu vaboli īpašu aizsargājumu, nu, bet jebkurā gadījumā, esam, šis koks ir faktiski nevis vienas sugas, sacīsim, saglabāšanas nesējas, ja? Bet viņš vairāk 10, varbūt tās pat 100 sugu saglabāšanai. Pirms atbrīvot koku, talcinieki uzklausīja ekspertu viedokļus un praktiski iepazina arī arborista darbu blakus esošo koku sakopšanas procesā. Tikai pēc tam, jau zinot pareizo pieeju, tika uzsākt ozola atbrīvošanas darbi. Nav ap diškoku jānoasfaltē. Ir jābūt dabīgam procesam, jo diškoka šī te augšana, un novecošana ir dabīgs process. Un ir tāds teiciens par ozolu, kad ozols 100 gadus aug, 200 gadus briest, varbūt 300 gadus mirst. Un tad mēs varam saprast, cik gadus uz priekšu mums jādomā stādot koku. Diemžēl Teteru dižozola vecumu eksperti neņemas noteikt, uzsverot, ka koka apkārtmērs nav vienīgais rādītājs vecuma noteikšanai. Tam, cik varens ozols izaudzis, par iemeslu ir dažādi priekšnoteikumi, tostarp augšanas apstākļi un vide. Noteikti šo vecumu ir arī ārkārtīgi grūti. Šim no konkrētajiem ozolam viņam ir liels dobums. Ja, tā kā, pat ja mēs uztaisītu tādu šo te urbumu ar presles vārpstu, ja, un izķeksēt, un tad mēs dabūtu kaut kādus pēdējos droši vien pāris desmit uz gadu, ja, bet nu, tas, kas iekšā ir izturpējis, tas ir izturpējis, tur vairs nepateiks. Jā, noteikti var teikt, ka viņš ir vecāks par saviem 120-150 gadiem varbūt tās pat, ja, bet pateikt tādu konkrētu skaitli, tas faktiski nav iespējams. Līdz ar profesionāļiem un Kalsnavas jauniešiem, kas nekavējoties atsaukušies Daiņa aicinājumam, talkā piedalījās arī Imanta Ziedoņa fonds Viegli, ko savulaik pirms diviem gadiem Dainis iepazina caur uguns nelaimi Ziedoņa klētiņā Murjāņos. To liek ugunsgrēks pamatīgi sapostie blakus esošās egles, un Dainis, kā zinošs eksperts, steidzās uz Murjāņiem palīgā. Atbalstot Daiņa ieceri un īpaši priecājoties par jaunatnes iesaistīšanu, fondam nu bija iespēja būt klātesošiem Kalsnavā. Svarīgi, ka pretīm ir šeit uz vietas jaunieši, jo mēs nepretendējam būt labākie strādātāji. Noteikti uz vietas cilvēki ir sirds skaisti strādātāji un čakli. Bet tā doma, man liekas, ka ir, kad jā, sakopt ne tikai vidi, sakopt sevi, savu sirdi un nu, mūsu starpā arī mūziķi, tad tas ir tāds gan
fizisks darbs, gan arī garīgs. Vērtējot koka pašreizējo stāvokli, teteru dižozolam tiek paredzēts vēl gana ilgs mūžs. Vien jācer, ka spēcīgas vētras vai citas iespējamās dabas stihijas jau diezgan cietušo koku pasaudzēs.